jau rivu visiem. Atbrauc ātro copi. Vakarā copi ātrā uz spinninga. Paņēmu lielos rudens mānekļus. Jāpamētā spinnings, nav man miers. Es jau te esmu bijis pa vasaru. Nezinu, vai te kāda līdaka būs parādījusies, runā, kā esot. Pamēģināšu no krasta, bišķi negribās un laivu. Ilgi laiku aizņema laivu, kamēr viņi tur sakārto visu. Paiet stunda, kamēr tiec vēl iekšā upē. Nu tā. Nu vo. Tad tā fiks pa fikso. Jāpastaigā bišķi gar upīti. Nav man miers. Baigie džungļi jau ir. Re. Vieni džungļi. Nātras baigās. Man augumā. Jā. Bet nu neko. Pamēģināšu bišķiņu, pabredīšu. Jā. Nu labi. Mēģinām. Kas man pa zivi? Baigais monstrs. Riktīgs gabaliņš. Gumijas. Lido gan labi. Mēģinu bez raustīšanas vienkārši vilkt lēnām. Viņi kaut kā jocīgi iet, kaut kā šķīdi. Āķis it kā precīzi ielikts ir, smuki pa vidu. Tie nav un kaut kā nedabiski. Nevar saprast. Te jau vajag to stinger sistēmu varbūt. Bet man ir šī tāda uztaisīt, kādreiz uztaisīju. Babītē ar viņiem ķēru un neko nenoķēru. Tā man viņi mētājās. Mājās. Domāju, nu jāpamēģina beidzot. Jāuzliek. Viņiem jātur smaržas ir tās. Kad jaunus nopērk, tagad jau tur nekādas smaržas vairs nav. Bet nu, pamēģināsim. Un vēl dzeltenas tādas pašas. Nu, līdaku vietas jau izskatās īstās. Teica, lai viņi brauc, ka vēl bija silts, karsts. Nomētājos apaļa nulle bija. Nezinu. Met vārēs. Jā, uzliek būtu zeltena, varbūt. Šodien arī lietus līst, vēl joprojām. Vakar nelija un šodien līst. Nu tāds smidzina, tas jau nav lietus. Visām zālēm. Jāuzliek zeltenā. Tas pa brīnumu zeltenu. Nezinu. Nobīsies zivs no tāda brīnuma. Toties var redzēt viņu jau otrā pusē upē.
Nezinu, kas te būs, kas te nebūs. Ar šitādām gumijām noķert zivi, tas būtu baigais sasniegums. Būtu bišķi ātrāk jāpatina, varbūt viņi smukāk spēlēs. Viņai tā aste tāda liela. Zāles. Krāsa jau nav varena. Pa kilometru var redzēt. Nu. Tā kā ķieģels iekrita. Kā begemots. Nezinu, kas te būs. Kaut kā, nezinu, vai tādām. Bet vai tu vispār? Nu, līdaks jau ir. Esot jau noķēruši. Jābūt taču tām līdakam. Jā, tāda nedabiska, ka viņi tur iet pa to ūdeni. Spēlē. Nezinu. Varbūt. Varbūt jāuzliek. Varbūt jāuzliek. Griezulīts. Nē, man ne griezulīts ir te. Nezinu. Nu labi, bridīšu tālāk. Nekur nevar tik klāt. Būs jāņem tā laiva. Grib, negrib. Cerēju, ka varēs tikt, kad būs tās zāles bišķiņ nogāžušās, bet nē. Netiek. Iemest vari, bet nevar izcelt ne rotiņu, neko. Uzliku rotiņu. Rotiņu. Apnika man tās lielās gumijas. Karsti. Jā, ja kaut kas ir samests. Murdi. Arī labi. Oi. Kamēr atnāca, slapja muguru. Jā, tur nevar to iemet, kā to ārā dabūt. To sūdu rotiņu knapi ārā varēja dabūt. Kur te vēl zīvi, ja pieķerās, tad ir beigas. Tās nātras un meldri pārkārušies pār krastam, 2-metrīgi, un tu viņiem pāri neko tur nevar. Jā. Vienu dienu izdomāšu plānu, ņemšu laivu un maukšu. Kaut kas bija, bet zāles laikam tās bija. Mana zāles. Uzliku to rotiņu, zelta rotiņu, uz ko es noķēru līdaku lielo. Nu, priekš manis lielo. Jānopērk lielāks rotiņš.
Nezinu, cik viņi maksā Rīgā, bet te Bauskā 10 eiro lielais rotiņš. Nu, litīgi liels propellers. Ar tā internetu veikalā nevar saprast, Salmo skatījos tur. Nu. Dzīvē viss ir savādāk. Tādas lietas. Piemēram, man ir maziņš rotiņš, pavisam maza lapiņa. Šitā jau liela lapiņa, salīdzinot ar to otru. Abi 3. numuri. Nu, daudz vairāk viņam tie atsvariņi, tās bumbiņas klāt ir. Abi 3. Nu, hei, tu saproti. Nopērts un beigās atnāk tev maziņš. Viņi gribēja lielu. Jā. Un tāda ir dīvaina sajūta šajā upē. Nezinu. Jā, tās zivis ir, nezinu, slēpjās no manis laikam. Jau, ka nevar redzēt. Visu dibenu var redzēt. Kāds asarīts aizpeld vai raudiņa. Nu, šeit vispār tikai zāles, plikas. Nevienas zivs nav. Nu, kāda mailīte tikai peld pie krasta, un tas arī ir viss. Nezinu. Un kaut kur jau slēpjās tā ziva noteikti. Kaut kur jau viņi ir. Jāpabrauc laiviņu varbūt no augšas uz leju. Jāsarunā, kādu lai man aizved. Un pēc tam savāc, kad es būšu atpeldējis jau pie mājām. Galvenais tikt pāri tiem visiem sēkļiem. Gar jau tiks, es ceru. Tad gan varētu. Varbūt noķert kādu zīvi pa 10 kilometriem. Šeit kaut kur kilometrs sanāk. Nu, tā uz acu. Neesmu nekāds speciālists, bet nu tā. Varbūt nav kilometrs. Tikai liekas, ka kilometrs. Dzelme laba. Bet kur tā zīve? Vasaru nebija, tagad nekas neuzsita. Nevar saprast. Interesna. Ļoti interesna. Up. Parma pāri. Zivs ir. Palecās maziņā. Nobijās no rotiņa. No otiņa. Jā, dabūt dzīvā zivtiņas. Kur tu dabūs te? Neviens zivis neredz. Nu, es zinu, ka viņas kaut kur ir, jā, bet te tu atrod. Un dzīvo jau vispār būtu pasaka. Braukt ar laiviņu un laist lejā gar krastu uz dzīvo pa straumītē lēnām.
Un bērnības sapnis. Jāmēģina piepildīt. Tādas dzīvās karūsiņas jau noteikti jau guļ. Dzīves nopirkt, tad ir jābrauc uz Rīgas pusi ēsmai. Tā jau būtu feini. Jā. Tāda sajūta, ka tāda miroņa upe kaut kāda. Neviens dzīves dvēseles te nav. Akalmurdiņš. Neiemaukties pašiem iekšā. Pie tā murdiņa. Tā. Mēģina gar zālītē. Un tā mums te ar to copu iet visādīgi. Ar copu iet labi. Tik ar zivīm bēdīgi. Varkalī nekā. Redz, citi saķēruši bija skaisti. Jā, un mēs aizbraucām, sagatavojāmies. Un nekā. Mikro brekši. Bet tur var iedomāties, cik tur ir brekši te lielupai. Šitie mazie tā ķerās viens pēc otra breksīši. Tur viņi vispār ir daudz, ļoti daudz. Kur tie lielie bija lansīgi. Kā mēs atbraucām, tā viņi nebija. Nu, nu. Salī jau pamatīgi te Varkalī. Zābaks pilns ar ūdeni. Pielija visu ūdens no lietus tecēja un tik zābakā iekšā. Jāliek pāri bikses, jāliek izrādās no kaimiņš. Tad viņš iet pāri. Es jau nezināju. Ai. Izlēja ūdeni, izgriez zeķi un dzīvo tālāk. Nekāda vaina. Jā, ai, diena. Jāiet vēl pa to sēkli, pa meldriem pamētāt. Un tad jāšļūc atpakaļ uz mašīnu lēnā garā. Jo, nu dodos atpakaļ uz mašīnu. Jo, baigo gabalu netiku klāt pie upes. Jāņem būs, jā, laiviņa. Bet nu nezinu, ja tas šī tik bēdīgi vai ir jēga. Nē, jābrauc laikam ar laivu būs augšā kaut kur uz Lietuvas pusi. Jā, šitas gabals. Viss. Nekā tu nevar izdarīt no krasta. 2-metrīgie meldri priekšā un viss. Mašīna tālu. Tur tālumā. Pastaigāties arī vajag. Šad tad. Jāizbrauc varbūt. Tāda asarīt noķert. Nu te arī ir asaru vietas, it kā. Viena vieta tur ir
Es nezinu. Nu, sliekām tur it kā var noķert kādu asaru. Pludiņu. Bet aiz tām gumiņām gan jau kā var. Man šitai vietai jau vien mazāk uzticība ir. Zūd man ticība. Jā. Varbūt tiešām nav to zivtiņu tik daudz. Nu jā, droši vien, cik te var smelt. Zivis jau tik ātri neaug. Tā kā sēnes. Visi tik smeļ un smeļ. Kādreiz jau pienāk brīdis, kad vairāk nav. Pa kādai kaut kur ir. Jā. Nu re. Es jau mēģinu noķert kādās rīt. Ūdens šausmīgi. Maziņš. Nu, vēl mazāks kā bija. Lietus nepalīdz. Te ilgi jālīst, lai būtu līmenis kaut kāds. Varbūt tāpēc arī neķerās nekas. Mazu līdeciņu redzēju. Es domāju, kas tas asarīts vai raudiņa, ne, līdeciņa, maiģiņa. Tā kā man tā gumija lielā, tik liela. Nekustās, stāv uz akmens, nekustās. Beigās skatos jau savādāk, jau pagriezusies. Beigās furk un prom. Tas ir nozīmē, ka zivis ir. Bet viņas baigi labi slēpjās. Nu. Jā. To mazo ūdeni laikam viss kaut kas te ir pamainījies, nezinu. Jābrauc, jābūs uz mājiņām. Tā muļķošanās jau vien ir. Bet, nu, ja gribās tā makšķerēt. Nekā.
Ai, ai, ai. Jā. Tā te iet. Mūsu upītē. Kādam jau iet. Man nepārāk. O, sitieniņš bija. O, vēlreiz. Maziņš asarīts. Es viņu pat redzu. Bet viņš to nezina, kad es viņu redzu. Ah! Gandrīz noķēra. Gandrīz. Es galvenais to asarīt redzu. Maziņš. Jā. Ah, vēlreiz uzsita. Cilvēkam negrib ēst. Grib, bet negrib. Kaitina viņu laikam tā gumija. Raustās gar viņu degunu. Aha, ir, beidzot. Te viņš neru neizturēja. Re, kur viņš ir. Vismaz nav sausā. Nu, boj, tu mazais. Nu, pa ziemu jau šitādus mēs ķeram. Un priecājamies. Bet, nu, jā, arī maziņš. Priekš ziemas arī maziņš. Bet, jā, vismaz zivtiņu es esmu noķēris. Ai, dieviņ. Ko mēs ar tevi nabadziņu darīsim? Ko? Nē. Es viņu laidīšu apakaļ. Ai jau dzīvo. Oh. Tā. Nu, ne. Tā gumijas jau smird. Tā kā elle. Es to eļu uzlēju. Motilis un kaņepe un garneles smarža. Šausmīgi smird. Bet redz, ka zivs neaizbēga. Asarītim garšo. Es jau domāju, likšu brekšu putrei klāt. Kas tur aizķērās? Nu, taču. Nu, un pabaidījos likt. Tāda smirdoņa, nezinu. Nu, nu, re. Nu, re. Zivtiņi ir. Tomēr es viņu noķēru. Sita pa to gumiju. Patīk viņam šitā gumija. Citas lieku nekas nav. Šito viņi kaut kā garšo, viņam šitā krāsa. Tā stīta tur kustās.
copēt. Šodien pietiks. Tumšs paliek. Viens asarīts ir. Nav sausā vismaz. Nu jā. Man te iet. Visi YouTube liek lielos lomus. Man kaut kā savādāk. Jā. Nu, parāda tā, kā man ķerās, jā. Nu, kam ķerās, tam labi, jā. Nekas. Brauksim uz citām vietām, gan jau būs zivs arī man. Varbūt ne tādi monstri kā visiem, bet, nu, tomēr. Ne jau tas ir galvenais, jā. Tas zivis. Noķert jau gribās, jā. Visiem gribās noķert. Lūk tā, jā. Abonējam kanālu, mīļie mani. Savādāk tur ir baigi skumji. 100 abonenti, kapējām. Man vajag 500. Un tad tur vēl kaut kādas 3 miljonu skatījumus vajag. Nu, jā. Bet, nu, piesakojam. Es gribu izspiest no YouTube naudu. Vismaz rotiņam jaunam. Kādu piečuku. Bet, nezinu, kā to dabūt gatavu. Jā, no tā. Tā kā. Tāda mums te tā upīte ir pagaidām. Braukšu laivu laikam tagad. Redzēs. Nu, labi. Tad jau tiekamies nākamajā reizē. Visiem čau. Spiežam laikus, vai šitos, vai kos. Abonējam. Arču copē. Arčus copē, jā. Nu, tā. Savādāk, jā, tur 3000 vairāk, tur viss. Skatās, neviens neabonē. Par to jau nav jāmaksā. Nu, kaut kā tā, jā. Labi. Tad jau. Čivri visiem. Paldies, ka skatījāties. Un skatieties arī turpmāk. Labi, čau.